Sveiki. Labdien, dāmas un kungi. Nu, man uzaicināja pastāstīt, ko es saprotu ar radošumu. Un man šķiet, ka tā ir ideja, tā ir enerģija, kam ir jābūt gan mentālai, gan fiziskai, un prasmēm to sasniegt. Nu, jāsaka, ka es neesmu apveltīts ar visādiem talantiem. Un tādēļ, lai šos mērķus sasniegtu, man ir vienmēr jāpiesaist cilvēki, un vienmēr, viens no maniem likumiem, es izvēlos cilvēkus, kas ir gudrāki, varošāki, radošāki par mani. Un tad kopā strādājot, mēs kaut ko arī sasniedzam. Otra īpašība, kas man piemīt, tas ir tāds diezgan pamatīgs slinkums. Un īstenībā man šausmīgi griebas rutīnu, un man nepatīk nekas, kas man nepatīk. Pat ja man jāmazgā trauks, es izdomāju kaut kā, ka tas ir forši. Un līdz ar to es faktiski kaut kad vecos laikos vēl pirmajā darbā dzirdēju tādu amerikāņu principu, ka cilvēkam ir jāmaina savu nodarbošanos diezgan kardināli katrs 5 gadus. Un tā nu ir sanācis, ka es tā esmu arī vadījies. Un vienmēr es esmu stādījis kaut kādus mērķus, varbūt ne pirmās 2-5 gadus. Un tie mērķi bijuši vienmēr, manuprāt, pietiekam ambiciozi, bet, protams, tev jāskatās, no kādas skatu punktu sāc. Ja? Ir kāds mērķis varbūt vēlāk var dzīve uzstādīt augstākus. Nu, lūk, un es sāku kā pionieris savus gaitas. Pēc tam es studēju, aizgāju armijā, atnācu, sāku strādāt un, kā jūs redzat, zem okupācijas varas karoga. Nu, pirmā darbvieta man bija mēbeļu fabrika, no sākuma elektriķis, pēc tam iekārt inženieris, bet tas bija atklāt sakot pavisam garlaicīgi. 5 gadi tā sanāca, pēc tam es sāku strādāt ministrijā, te jūs esmu padomu birokrāts, un praktiski man īstenībā pietika ar vienu vai divām stundām, lai padarītu to, kas īstenībā tajā padomu laika darbā ir jādara. Un, protams, kā jau jaunībā, tu uzsāci kaut kādas hobijas, kas tev tad it kā paņem to tavu enerģiju. Es taisīju windsurfingu un mācījos ar to un braucu ar laivām pa kalniem. Un tad mēs sākām, protams, man ārkārtīgi novēcās, es aprecēju brīnišķīgu sievu, ļoti radošu, daudz radošāku pa mani, Zaigu Gaili. Un mēs sākām dot padomus cilvēkiem, kā iekārtot savus dzīvokļus. Un tas bija tālajos 70. gados. Nu, es ar savām rokām, par cik es no mēbeļu fabrikas, tā kā, ja, varēju nopirkt kaut kādas tur mēbeļu atgriezumus, es izgatavoju praktiski mēbeles trijām savām pirmajām dzīvesvietām. Un tā mēs žurnālos, televīzijā un beidzās tas ar tādu grāmatu. Varbūt, ka jūs vecākiem vēl grāmatu plauktā tāda ir. Nu, lūk, un tā tas gāja, 10 gadi bija riņķī, un es jau sāku nervozēt, ko tagad darīt, jo tā padoma karjera vien tikai spīd, vai ne? Diezgan šausmīgi. Un tad man paveicās. Man uzaicināja komjaunieši vadīt Latvijas kultūras un mākslinieku tādu izstādi Maskavā. Tas bija 85. Gadā vispasaules studentu un jaunatnes festivālā. Un tas bija kaut kas vienreizējs. Es uz turien aizbraucu. Tas bija kaut kā daži mēneši. Es iepazinos ar brīnišķīgiem cilvēkiem, māksliniekiem, jauni, skaisti, rado. Šodien viņi visi profesori, jau kā jūs varat iedomāties, katrs savā jomā. Un es sapratu, ka es vairs ne par ko negribu atgriezties savā mēbeļu industrijā. Un tad nāca nākamais jaukais pagrieziens. Man uzmeklēja tāds Augusts Sukuts, leģendārs kinorežisors, kura filmas neviens Latvijā nekad nebija redzējis. Tādēļ, ka kā viņš pabeidz filmu, tā tās ielika plauktā. Tā padomu laikā sauca kinošņika cenzūru. Ja neviens nedrīkstēja viņus rādīt, ka viņam bija kā 4-5 filmas. Un viņš teica, es meklēju direktoru un es gribu taisīt tādu jaunu alternatīvu studiju. Un es, protams, momentāli biju ar mieru. Un sākās viens ārkārtīgi jauks atkal 5 gadu posms Rīgas videocentrs. Nu, mēs sākām ar tādu pamatīgu happening. Mēs noorganizējām 86. Gadā kinodienas, kas bija faktiski kāds tāds happening un performance festivāls. Viss labākie Latvijas mākslinieki tur piedalījās, un te jūs redzat dažas bildītes no tiem tāliem skaistiem laikiem. Viss dodas uz Arkādiju parku. Un te ir Rīgas videocentrs, tā ir tā organizācija, kas bija toreiz Padomju Savienībā pirmā neatkarīgā kino studija. Ar mums strādāja Juris
Podnieks un Andris Slapiņš un Herc Franks un Epners un mēs devām iespēju cilvēkiem tātad radoši izpausties. Un tā mana sūtība un bija tas darbs, man bija jārad viņiem tās iespējas, jāmudina. Es atceros, un es esmu spējīgs to darīt, ka Andris Slapiņš stāv tādā jau nekomfortablā attālumā un stāst savu idejas, pļaujot man siekals ģimī. Un es varu izturēt, teiksim, veselu pusstundu to klausoties, ja, jo tas ir tas veids, kā pamudināt viņu strādāt. Nu jā, un pēc tam... Un pēc tam, tātad viens no tādiem labākiem darbiem, es tāpēc citu gatavoties šim pasākumam, es prasīju meitai, ko stāst, viņa saka, tikai nestāst par biznesu, tas nevienu neinteresē, nepiemina politiku. Ir tikai divas lietas, kur es esmu dabūjis ieskaiti debesīs, proti, tas ir kino festivāls Arsenāls, ko mēs ar augustu organizējam, protams, vēl ar citiem radošiem cilvēkiem, kas ilgi 25 gadus un praktiski ir devis iespēju kādam trijām jauniešu paaudzēm, iegūt iespēju apskatīties nu, lielisku kino, nevis vienkārši to parasto, kas būtu. Nu, lūk, un tas bija ārkārtīgi interesanti. Arī viens skats no Arsenāla laikiem. Un tad sākās atkal jauns posms. Man piezvanīja paralēli klases biedrs Ivars Godmans un uzaicināja pie sevis strādāt. Un es arī aizgāju. Rīkojos tieši tāpat, kā tur taisa manos padomos pateikts. Tātad... Es strādāju no sākuma par departamentu vadītājiem, pēc tam es tur radījām partiju un sāku kā politiķis. Un atkal es izvēlējos blakus sev vislabākos iespējami radošākos cilvēkus. Jūs redzat Egiju Levitu, kopā mēs strādājam, lai taisītu valsts pārvaldes reformu, un tas patiešām bija interesanti. Un te jūs redzat politiķu formu stērpā, kur mēs var sakot uzdejojuma sievu. Arī šo posmu es nobeidzu grāmatu, īstenībā es trīs reizes jau tā izrīkojies, kaut kādas savas 5 gadu posmas tā pabeidzis. Nu jā, un tad atkal bija 6 gadi, bija jau kaut kur 5 pusi, man bija skaidrs, ka man tas vairs neinteresē, lai gan es biju ievēlēts Saimā un es biju šķēles vietnieks, es sapratu, ka pietiek un man ir jādodas prom. Un īstenībā man ir jāpamēģina arī pelnīt naudu. Tā bija vajadzīga nu vismaz trijiem tādiem mērķiem, Man bērni gribēja studēt, tam vajadzēja naudu, es gribēju uzbūvēt māju Īpsalā, bet pats galvenais, es gribēju apkārt pasaulē. Es gribēju realizēt savu tādu bērndienu sapni, aburāt apkārt pasaulē. Padomu laikā par to nevarēju pat sapņot, tāpēc, ka nebija tādas iespējas. Un tad es domāju, nu ko es varu darīt? Es esmu inženieris, es esmu zaudējis pilnīgi kvalifikāciju. Ja? Varbūt es māku vadīt cilvēks, tas ir viss. Bet man tā biznesā, kā tagad iesākt? Tā tad ir jāskatās tādos virzienos, kur nav konkurences un kur nav kaut kādu lietu, kas cilvēkiem varētu būt vajadzīga. Un es tā padomāju, jā, celtniecība būs mana sfēra, kas nav Rīgā? Nav daudz stāvu garažas, neviena nebija. Tātad 96. Gadā. Un es vienkārši mašīnu apbraukāju Rīgas centru, pierakstīju tādas satiksmainas, bet brīvas vietas, kāds 25. Pēc tam, kad es jau sāku pētīt, kas ir no tiem zemes gabaliem pieejam, palika 4, un pašās beigās tikai viena, kur es dabūju tā kā kārt blanšu no mācītāja, draudzēja piedrošu īpašumus pie vecās ģetrūdes baznīcas. Es uztaisīju biznesa plānu, aizgāju pie jau pirmā investora, pie tāda amerikāņu kompānijas New Century Holding. Viņi teica, ok, tas strādā, man atstāja kaut kādu nelielu procentu, iedeva naudu, lai visu to darītu, es uzbūvēju pirmo garažu. Pēc tam, protams, vēl tur rindmājas un tā, tas nav tik interesanti. Un tā es nokļuvu beidzot pie savu brīnišķīgā projekta sākuma, kas bija īstenībā 5 gadus. 2 gadi bija pats brauciens, 3 gadi bija priekšspēle un, kā jūs zināt, arī seksā tā uvertīra ir viss labākais. Vai vismaz nu, pilnīgi skaidrs, ka daļa no baudas. Un lūk, un te mēs dodamies ceļā, un tas bija vienkārši brīnišķīgi. Tur arī bija visādas radošas lietas jādara, jo mēs nofinansējamies no reklāmdevējiem, un te mēs esam kopā ar Jānu Vaišu, mums katru mēnesi vajadzīja uztaisīt 15 minūtes raidījumu, to, un tad mēs ar DHL sūtījām to kasetu uz Rīgu un televīziju to raidīja. Tādā veidā, tur bija pielikts reklāmas, tādā veidā mēs finansējām. Un tas bija ļoti interesanti, tas arī liks saspringa brauciena laikā, visu laiku bija jālasa, bija jādomā, ko tad darīt. Un es tā esīju tagad to scenārijas un rakstīju diktoru tekstus. Nu redzat, Polinēzija, arī grāmata. Nu un tad, kad es atgriezos, atkal atpakaļ, tā teikt, sālsraktuvēs, kā es teicu, nedara neko, kas nav interesanti, atkal bija jādomā, kas ir tā sfēra, kur nav īsti,
kaut kāda produkta, kas cilvēkiem ir vajadzīgs. Un mēs ar Zaigu blakus dzīvojām ģipša fabrikai, kas izskatījās, kā jūs redzat, šādi. Un vēl Latvijā, pat Baltijā nebija lofti, proti industriālās mājās iebūvēt dzīvokļi. Nu, un tad ķerāmies pie darba, te jūs redzat darba procesā, un te jau māja ir gatava. Te ir otrā daļa, un te es nonāku pie vien tādu no saviem padomiem, proti nekad nepārdzīvo pa neveiksmēm, esi, nu, atsakot, filozofiski jāpietām lietām. Es biju līdz pusei uzbūvējis jau to skaisto māju, kur jūs redzat to zaļo jumtu. Kad iestājās krīze, banka pārtrauc finansēt, man bija milzīga parāde, es, protams, visu nopelnīto biju ielicis tur. Bet nu, nekas nenokārt degunu. Es sameklēju kādu, kas pa 1 eiro bija ar mieru nopirkt visus man daudz miljonu ieguldījumu, protams, ar ļoti lieliem parādiem. Nu, un tā es tiku laukā bez bankrota. Tanī gadījumā es esmu vairāk veiksmīgs nekā Trumps, kurš esot trīsreiz bankrotējis it kā. Nu, lūk, un tā mēs turpinājām to ķīpsalu attīstīt. Te jūs redzat tādu zivžāvētavu, kādu es viņu dabūju kādreiz, un pēc tam mēs viņu pārbūvējām par jauku tādu namiņu, ko sauc starp citu par filozofu namiņu. Un tad sākās atkal viens ļoti interesants posms, gluži nejauši izrādījās, ka ķīpsalā, kur es darbojos, ir dzīvojis Žans Lipke, un mēs ar Augustu kaut kā sākām runāties, un es saku, bet tur pat nav plāksni uzlikt. Mēs nolēmām, ka vismaz tas ir jāizdara. Un pēc tam, kādēļ neuzbūvēt muzeju? Redzat, es arī kā valstsvīrs daudzreiz piedzīvoju nepatīkams brīžus, kad no ārzemniekiem nācās dzirdēt, ka latvieši ir šāvuši cilvēkus. Un to tu nevar noliekt. Otrā pasaules kara laikā tas ir noticis. Bet neviens nekad nepiemina, ka mums ir arī medaļas otra puse. Ir cilvēki, kas ir glābuši cilvēks. Un riskējot ar savu un savu ģimenes dzīvībām. Nu, un tā man jau viss bija skaidrs, lai uztaisītu foršu projektu, ir vajadzīgi visam vienkārši lietas. Izvēlēs vislabākos cilvēkus. Arhitekts man bija zināms, tur nebija problēma. Tā ir Zaiga, vai ne? Plus, es pieaicinu, mēs ar Augustu sākām to lietu. Pieaicinājām Viktoru Jansonu, tādu ļoti interesantu, ar milzīgu baltu bārdu scenogrāfu un režisoru, kas mums taisīja to konceptu. Tad man draugu Kristap Ģēles, kas uzgleznoja tādu īpašu darbu, un tur nebija neviena muzejnieka, tikai teātra cilvēki, Reinis Suhanovs un Jēkabs Nīmans, kas iekārtoja to ekspozīciju. Izdevās ārkārtīgi labi, esam dabūjuši visādas balvas, prēmijas, un tagad tas patiešām labi strādā. Te jūs redzat, tur notiek lekcijas, tā zāle nav liela, mūzika, un viss pārējais. Nu jā, man bija skaidrs, ka man kaut kas jādara ir ar to man celtniecības lietu, ja, jo man īstenībā jau bija apnicis, tur arī bija gadi pagājuši. Un tad atkal skatījos Zilajā okeānā, kur kaut kas nepastāv. Bet es jau gribēju iet globālā mērogā, un tur arī Jānis Vaišļi man tā kā uzdīdīja un nelaidz, diemžēl, sakot, jāiet atpakaļ televīzijā. Un kā jūs zināt, es biju tajā televīzijas sfērā nu, pašā jaunībā, jā, vēl padomu laikā. Un dēls meklēja citu darbu, viņš ir datorists, un viņš strādāja ar mākoņiem, ar skaitļošanas mākoņiem, un izdomājām, ka lineārās televīzijas kanāla sagatavošana notiek ļoti vecmodīgā veidā, tas notiek uz kastēm. Kādēļ neuztaisīt iespēju viņiem radīt mākonī, kas būtu daudz lētāk, ātrāk un mērogošana, tur visādas iespējas. Un tā mēs iesākam, un praktiski es iepūtu tā kā dvašu tai jaunai kompānijai, ko sauc Veset, iedevu pirmo naudu, un pēc tam, nu tagad viņi jau ir kādi 5 gadi, mēs vēl esam atraduši investors 3 miljonu, mēs esam īsts, naturāls startups. Šobrīd joprojām līdz break-even vēl ir tālu, mēs apēdam programmētāju algās kādu miljonu gadu apmēram, bet tas ledus ir lausts, jo paradigmi šausmīgi grūti lausts jaunā lietā, jo nozari konservatīvi, bet tagad mūs praktiski apber ar pieprasījumiem, un es ceru, ka arī beidzot viss tas notiks. Nu, kaut kādā brīdī tas tiks pārdots, jo investori, protams, tikai sagaida ar radevi savu naudu atpakaļ. Es domāju, apmēram tas tipāši ir varbūt atpazīstams. Tātad manā dzīvē bijuši arī tādi spoži brīži. Es piedalījos un izbaudīju ovācijas uz filharmonijas skatuves, kad es tēloju Ļeņinu Rīgas laika festivālā, kur tika atskaņota kantāta par godu revolūcijas 20. Gaddienai.
Un tā mēs lēnā garā pie muzikas, jūs šo vīru pazīstat. Divas sezonas viņš strādāja Rīgā, un mans jaunākais projekts ir atjaunot Wagner laika teātra zāli, kas atrodas zem tās mums pazīstamās Wagner zāles. Tur ir 90. Gadsimta otrā pusē iebūvēja pārsegumu, un tādi apmēram izstāstā mūsu zāle. Un šī ir tā teātra zāle, kāda tā bija pirms tur 150 gadiem. Lūk, un tas ir ārkārtīgi interesanti. Protams, augsts mērķis, apmēram 16 miljoni, patreiz kultūras ministrija viss praktiski ir par, es vēl dažas sekundes. Tas būs private public partnership projekts, un man, protams, jāpiedalās un jāvinē konkursā, bet es domāju, ka man ir ļoti labs izredzes, jo atkal es esmu piesaistījis iespējam labākos spēkus. Tātad Richard Wagner, mazmeita, ir piekritusi kļūt par mūsu Eva Wagner Pascal, par mūsu projektu patronesi. Viņa apsolīja piesaistīt labāko šobrīd pasaules akustikas speciālistu, tādu Toyotu, kas taisīja Elbas filharmonijas zāli. Tātad, protams, arhitekta, kā jūs varat trīsreiz minēt, skaidrs. Un tāpat vecā komanda turpinās, Viktors Jansons, tātad kopā mēs dosimies uz Bairēt šovasar un sāksim domāt par muzeja konceptu. Paldies!